kad 6. martā pārpratuma pēc notiek sadursmes starp vācu un latviešu vienībām, krīt Oskars Kalpaks. Taču cīņas turpinās uz priekšu. Par spīti visām grūtībām ir izdevies atbrīvot Kurzemi un lielu daļu Zemgales. Padomju spēki izlēma sākt pretuzbrukumus, lai apturētu vācu un latviešu karaspēku. Viens no šādiem uzbrukumiem izvēršas Kaugurciemā. Sākas negante sīva kauja. Un tad, kad mūsu ieroču stobru uguns nedrīkst atslāpt ne mirkli, sākās traģēdija. Mūsu ločmetēji, kas vētrainajā naktī pieputināti ar jūrmalas smalko smilti, sākas prauslot un pārstāt darboties. Aptrūkst arī patronu. Rotas komandieris kapteinis Zolts redz plūstam atpakaļ rotas karavīrus. Viņš steidz pie saviem kareiviem, sapulcina tos ap sevi un pāris vārdos aprāda briesmas, kādas draud visai brigādei. Un, kas sakarā ar patronu trūkumu, atliek vienīgi vai nu pamest briesmās savus līdzcīnītājus, vai arī tūcīņā mirt kā varoņiem cerībā uz uzvaru. Ar rotas komandieri priešgalā tie dodas pretim ienaidniekam, cieši sažņautām durkļotām šautenēm rokās. Zaudētie ierakumi drīz atkal atgulti. Kapteinis Zolts krīt šajā asiņainajā pretuzbrukumā, bet par spīti visam pārdrošais durkļu uzbrukums veiksmīgi satriec pretiniekus, un frontes līnija tiek nosargāta. Kādā dienas grāmatas ierakstā Paulis Zolts bija rakstījis. Ir. Es esmu cementa pika. Jaunai būvei.